Šajās dienās Rīgā norisinās starptautiskas fórums Latvija un Āfrikas valstis partneri mieram un noturībai. Fóruma mērķis ir politisko un ekonomisko kontaktu ar Āfrikas valstīm aktivizēšana, sadarbības potenciāla īstenošanai gan divpusējā sadarbībā, jo īpaši ekonomikas jomā, gan arī attiecībā uz aktuālajām starptautiskās dienas kārtības tēmām. Uz sarunu esam aicinājuši speciālu uzdevumu vēstnieku Latvijas kandidatūras ANO drošības padomēs sekretariāta vadītāju Andreju Pildagoviču. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Latvijas un Āfrikas valstu partnerība, kāda sadarbība mums ir pat laban un ar ko tā balstās un arī īstenojas? Nu, pavisam īsi sakot, es teiktu, ka šajos 33 gados kopš neatkarības atjaunošanas ir noiets, kā teikt, pirmais posms. Ar visām Āfrikas valstīm ir nodibināts diplomātiskās attiecības. Mums ir atvērta viena vēstniecība Kairā. Bet pēdējos, ir īpaši pēdējos, varbūt 5-6 gados, tiešām Āfrikas vieta kļūst redzama arī mūsu ekonomiskajā sadarbībā. Pērn Latvijas eksports Āfrikā pārsniedz 640 miljonus eiro. Tā kā, nu, tie jau tādi diezgan nopietni skaitļi. Imports ir pieticīgs. Faktiski šī attiecības ar eksportu importu ir apmēram 1:10. Bet mēs jūtam, ka savstarpēji gan no Latvijas uzņēmējiem, gan arī no Āfrikas puses ir vēlme pēc lielākiem kontaktiem. Pavisam nesen Latvija apmeklēja Zimbabves premjeras. Mēs jūtam, ka faktiski izņemot divas Āfrikas valstis, visas 54 valstis ir iecēlušas kontaktpersonas attiecībām sadarbībā ar Latviju. Un tāpēc šajās te dienās ir ieradušies apmēram 20 valstu pārstāvji, gan diplomāti, gan biznesa asociācija pārstāvji, gan pētnieki. Un notiks diskusijas arī ar partneriem šeit Latvijā, gan ar jauniem, gan ar iedibinātiem partneriem, gan ar, cerams, arī ar jauniem sadarbības partneriem. Runājot gan par šo politisko, diplomātisko un ekonomisko saikni, ar kurām Āfrikas valstīm mums ir visciešākā sadarbība? Nu, protams, Ziemeļāfrika varbūt ir ciešāka geogrāfiski, tas ir tuvāks Āfrikas reģions. Šis reģions ir arī sasniedzams pa gaisu. Kā zināms, mūsu aviācijas pārvadātāji ziemas laikā ir atvēruši arī gaisas tiltus ar Ēģipti, Maroku, Tunisiju. Protams, vēstniecība Kairā darbojas jau ilgāku laiku. Bet pēdējos gados mēs jūtam, ka palielinās arī mūsu uzņēmēja interesi par Keniju, par Tanzāniju. Teiksim, Ruanda kļūst interesanta. Jūtam tādu savstarpēju vilkmi no Namībijas un arī no dažām valstīm Rietuma Āfrikā, pieņemsim Togo, Senegāla, Kodivuāra. Tā kā tā geogrāfija tiešām ir diezgan plaša un var teikt, ka mēs tiešām šajā sanāksmē, šajā seminārā jau domājam par tādiem, kā teikt, jauniem mērķiem un iespējām. Arī jūtam interesi no mūsu akadēmiskām aprindām, no analītiķiem, kuri tiešām uzskata, ka ir potenciāls. Protams, reģions ir ļoti sarežģīts, ļoti sadrumstalots. Ir reģioni, teiksim, Sahela, Sahāras tuksneša reģions, kuri ir bijuši arī daudzi apvērsumi un iekšpolitiskā nestabilitāte. Sudāna ir ļoti arī sāpīgs punkts, kur plosās pilsoņu karš. Bet atsevišķos reģionos, varbūt es pieminēšu arī Dienvidu Āfriku, Botsvanu, mēs jūtam, ka ir interese no mūsu uzņēmējiem veidot šos te tiltus. Par šo interesi arī runājot, tātad tiešām ievērojams eksports. Ko eksportē visbiežāk? Ir, protams, tradicionālās eksporta, teiksim, preces, ir tie graudi, ir kokrūpniecības izstrādājumi. Bet tādu lielāku potenciālu mēs tieši saskatām visādos digitālos risinājumos. Uh-huh. Protams, kā jau es minēju, Āfrikas attīstības līmenis ir ļoti neviendabīgs. Protams, šis ir arī kontinents, kur joprojām desmitiem miljonu iedzīvotāji dzīvo bez elektrības, nemaz nerunājot par internetu, bet tajāpat laikā iedzīvotāju skaits attīstās ļoti strauji un pieprasījums pēc digitāliem risinājumiem aug ļoti, ļoti strauji. Mhm. Tāpēc mēs redzam, kad arī mūsu ražotāji, mūsu kompānijas, kas piedāvā arī dažādus digitālus risinājumus, piemēram, ID kartēm, dažādiem teiksim, digitāliem dokumentiem, tāpat skolas, kā teikt, digitāliem portfeļiem,
ir interesi no Āfrikas partneriem. Jūs arī minējāt, ka ir nu, jauni mērķi jāsasniedz. Ar ko tas saistīts? Palielināt šo eksportu vai varbūt to dažādot? Nu, būtībā mēs cenšamies tā diezgan kompleks skatīties uz sadarbību ar Āfriku. Ne tikai par eksportu. Protams, ekonomika ir ļoti svarīga, bet apzinoties to, ka mēs esam gan Eiropas Savienības valsts, gan arī valsts, kas vēlas būt ANO drošības padomē, mēs cenšamies arī dziļāk izprast šos te procesus Āfrikā, kas tur īsti notiek, kāda veida integrācija savstarpēji, ko dara Āfrikas Savienība. Un gadījumā, ja mūs ievēlēs pēc gada ANO drošības padomē, un es ļoti ceru, ka tā tas notiks, protams, Latvijai sēdot pie šī te pakāveidīgā galda, būs jālēm tai skaitā arī par Āfrikas problēmām, tai skaitā par konfliktiem. Tā kā nu, šī pieredze drošības jomā, politiskajā jomā mums arī ļoti svarīga. Bet ir arī valsts, ar kurām sadarbības nav un nevedas? Nu, ir, teiksim, dažas ļoti autoritāras valsts, kas ir... Nu, klai pārkāp jebkādas cilvēktiesības, demokrātiskas tiesības valsts, kuras ļoti aktīvi atbalsta, teiksim, Krievijas agresiju Ukrainā. Nu, piemēram, pēc es minēšu Eritreja. Nu, teiksim, ar atsevišķām valstīm mēs cenšamies uzturēt ļoti ierobežotu kontaktu. Bet, teiksim, Kenija, Nigērija, Namībija, jau pieminētā Botsvana, ir valsts, kuras nu, tā nosacīti var uzskatīt par tādiem zināmajiem veiksmes stāstiem Āfrikas kontinentā, un tāpēc mēs cenšamies palīdzēt mūsu uzņēmējiem piedalīties dažādos, teiksim, tirdzniecības fórumos šajās valstīs, meklēt partnerus. Sāk parādīties arī nelieli investīciju projekti arī no Latvijas Āfrikā, tā kā šī mūsuprāt ir Šis ir kontinents, ko nedrīkst nekādā ziņā ignorēt. Jā, jūs mēdāt jau pieskārāties šim drošības faktoram. Ja mēs, kā teicāt, skatāmies uz Āfrikā ļoti neviendabīgi tajā attīstības ziņā, droši vien arī drošības kontekstā tas ir ļoti neviendabīgi. Ko tas nozīmē mūsu valstī, ko tas nozīmē mūsu uzņēmējiem, ar ko jārēķinās, vai rēķinās, vai, teiksim, ir tāda kopīga izprata arī pie uzņēmēja puses, arī ko tas nozīmē tādiem turistiem, kas vēlas doties, piemēram, uz Āfriku? Turisma ziņā noteikti šis kontinents paliek arvien interesantāks. Tā ir gan Ziemeļāfrika, ko es jau pieminēju, Maroka, Tunisa, Ēģipte, bet arī diezgan pieaug plūsma arī uz Tanzāniju, uz Keniju. Ir arī daži latvieši, kas nu, uz kādu laiku pārcelšies dzīvot Āfrikā. Tā kā, un mēs arī to jūtam arī pretējā virzienā. Šajā, kā jau es minēju, šajā konferencē piedalās vairāk kā 20 valstu pārstāvi no 54 Āfrikas valstīm. Bet nu, jāsaka, ka, protams, jāstrādā arī pie ekspektāciju menedžmenta, kā mēs sakam. Mēs nekādā ziņā neuzskatām, ka no Āfrika ir kaut kāda Eldorado vai kaut kāda sapņu kontinents, kur viegli būs izveidot biznesa kontaktus vai, teiksim, atrast partnerus. Bet šis reģions ir ļoti dinamisks. Mēs jūtam arī, ka par šo reģionu notiek arī tāda, zināmā mērā, ģeopolitiska cīņa. Ar Āfrikas valstīm samitus nemitīgi rīko gan Japāna, gan Ķīna, gan Eiropa, gan ASV, gan Krievija. Un šajā ziņā, nu, protams, citā mērogā, bet arī Latvijai mūsuprāt ir jāspēlē līdz un jāskatās. Un, protams, šajā formā mēs arī runājam par Ukrainas miera samitu, kas notiks pēc divām nedēļām Šveicē. Un, protams, ka mēs mudinām arī Āfrikas valsts dziļāk izprast kara ietekmi uz Eiropu, uz mūsu reģionu un arī pamatot, ka Nu, šis nav lokāls karš. Šis nav karš, kas ietekmē tikai Eiropu. Un arī šajā ziņā mēs sagaidām no viņiem lielāku izpratni, solidaritāti pret Ukrainu un dalību šajā samitā.